Re, viss ēters ir te! Jā, tātad viena no galvenajām ziņām bešavām, kas šorīt jau pulksten 5:00, tas ir pirms stundas pusotras, satiksmē ir slēgts Deglava pārvads Rīgā, Augusta Deglava pārvads. Būvniecības kontroles valsts birojas bija konstatējis atgādinām nesošo konstrukciju bojājumus un domas atbildīgais departaments uzskatīja, ka tilts tomēr bija droši eksploatējams, taču policija to ir slēgusi, apņēmusies arī mazināt sastrēgumus, vairāk iesaistoties satiksmes regulēšanā, tomēr izmaiņas skars ne tikai daudzus autovadītājus, kam jāmeklē jauni maršruti, bet arī sabiedriskā transporta lietotājus. Un tieši par sabiedrisko transportu, lai runātu, esam sazvanījuši Rīgas satiksmes pārstāv Viktoru Zaķi. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kas ir tas galvenais, kas būtu jāatceras visiem sabiedriskā transporta lietotājiem saistībā ar pārplānotajiem maršrutiem, kas ir nu, tad diezgan pamatīgi? Esam arī vakar stāstījuši miljonus pasažieru varētu būt, kas šo tiltu tomēr pārvadu šķērso. Nu, droši vien, ka divas galvenās ziņas, lai nebūtu satraukums, ka pēkšņi trolejbus vai autobus, kurš brauc pa ierasto maršrutu, nobrauc, iegriežot citās ielās un brauc pa apaceļu, tas būtu pirmais jau. Cilvēkos tas var radīt atvēgams tevi, jo viņi nav dzirdējuši šo te informāciju. Un otrs ir, ka droši vien, ka jārēķinās ir papildus laika, lai nokļūtu attiecīgi uz centru no rīta vai apakaļ vakarā, teiksim, uz savām mājām pusdienā pļaviniekos, jo visticamāk šie transporta līdzekļi brauks lēnāk divi iemesli dēļ, gan tāpēc, ka tas apaceļš tomēr ir garāks, gan arī otrs iemesls ir nu, visticamāk, ka arī slēdzot Deglava tiltu ciet arī viegliem transportam, veidosies sastrēgumi, kurus nu, mēs nekādīgi arī braukt nevarēsim. Nu, sastrēgumi noteikti varētu būt būtiskākais iemesls. Šeit noteikti arī kartē redzam, varam vēlreiz atgādināt, ka būtiskie notikumi 11. Maršruta trolejbus ir slēgts principā, pagaidām pilnībā, un 13. Maršruta trolejbus līdz ar to reizes skaits ir palielināts. Autobusi numur 3, 5, 4, 7, 5, 1 un 52 kursais pa Zemitānu tiltu. Lūk šeit pabraucamo, un autobus numur 13 savukārt pa Piedrujas ielu un šķērsos pie Matijas ielas dzelzceļa pārbrauktuves dzelzceļu. Tā kā izmaiņas ir vairākos maršrutos, Zaķkungs, kā tad īsti sanāk ar tām vietām, kas ir piegulošas Deglavu pārvadām? Vai tās ir kaut kādas ielas vai rajoni, kas principā netiek nosekti, ņemot vairāk sabiedriskais transports un tad diezgan pamatīgi līkumu metīs apkārt tai vietai, kur Deglavu pārvads atrodas? Nu, nē, gluži tā nav. Tur jau praktiski tiks slēgts un netiks apkalpots tikai pieturvietas, kas atrodas pie paša Deglavu tils no vienas un no otras puses. Pārējās pieturvietas jau nu, gan principā tiek saglabāti. Tie maršruti tiek pārplānoti tādā veidā, lai nu, nebūtu tādi kaut kādi neveidoties tādi nu, teiksim, aklās zonas vai kaut kādi caurumi, kur cilvēki tā kā nevar nokļūt tieši otrādāk. Tiem maršrutiem, kuriem agrāk bija mazāk pieturvietas, kas gāja par Deglavu tiltu, tagad būs krietni vairāk, jo apaceļos viņi braucot jau arī pieturēt pieturvietā. Un pēdējā lietiņa vai arī reisu skaitā ir kādas izmaiņas? Es pieļauju, ka 13. Tad reisu skaits ir lielāks, uz 11. Trolejbusu reisu rēķina, bet kā ir ar pārējiem autobusiem, vai tas skaits ir nemainīgs un kursēšanas grafiks līdz ar to arī? Reisu skaits pagaidām ir nemainīgs, kursēšanas grafiks visticamāk mainīsies, jo, nu, kā jau es teicu pašā sākumā, ja sapaceļš jau tu nevari nebraukt tik ātri, kā braucot pa Deglavu, jo tu pat aizno. Redz, ka laika mainīsies un pie tā cilvēkiem droši vien būtu šodien jāsāk pārzentēties šīm izmaiņām.